Labrīt, labrīt, mīļie, dārgie brāļi, māsas, Jēzu Kristu, lai Dievs jūs bagātīgi svētī šajā jaunajā dienā, un šī rīta programma iesāc jaunu dienu ar to kungu, kopā ar jums es, Artūrs Rižis Čonoks, un patiesi prieks patiešām ir iesākt ar to kungu, un es saku iesākt, bet ir labi arī nobeigt ar to kungu, un ne tikai katru dienu, bet arī dzīvi, kad mēs visi stāvēsim Dievu priekšā, un dzīvosim kopā ar viņu mūžīgi. Un Dieva vārdā ir teikts, par visu esiet pateicīgi Dievam, jo tāda ir Dieva griba attiecībā pret jums, Jēzu Kristu. Un pateicība, būt par visu pateicīgiem, nevienmēr ir viegli. Bet, ja mēs novērtējam to, ko Dievs ir devis mūsu dzīvēs, tad es ticu, ka Dievs redzot mūsu sirdi, mūsu attieksmi, Dievs var pavairot, Dievs var bagātīgi svētīt, jo Dievam ir svarīgi redzēt to, kāda ir mūsu sirds attieksme. Vai mēs esam pateicīgi, vai tu esi pateicīgs, vai arī šajā rītā, kad tu esi pamodies, iesācis jaunu dienu, vai tavā sirdī ir pateicība. Pateicība to, ka tu esi glābts, pateicība par to, ka tavi grēki ir piedoti, pateicība par to, ka kungs Jēzus Kristus ir tavs glābējs, viņš ir kungs par tavu dzīvi, un pateicība par to, ka Dievs par tevi rūpēs un gādā, un mīļais tā varētu turpināt, vai tavā sirdī ir pateicība. Dzīvo ar pateicību Dievu priekšā, arī tad, kad liekas nav par ko pateikties, arī tad, kad liekas ir tik grūti un ir tik smagi un ir tāds nospiedoši, ļauj savai sirdī izplūst pateicībā Dievu priekšā, jo Dievs ir pelnījis saņemt godu. Tēvs, es lūdzu varenajā Jēzus Kristus vārdā piepildi savu bērnu sirds ar pateicību. Nevis ar kurnēšanu, nevis ar zūdīšanu staigāt, bet ar pateicības pilnām sirdīm. Par to, ko tu esi darījis, par to, ko tu dari un vēl darīsi savu bērnu dzīves. Jo no tevis nāk viss, kas mums ir vajadzīgs, gan garām, gan veselē, gan viesai. Tāvs sveitī tavus bērnus, Jēzus Kristus vārdā. Amen. Šī bija rīta programma, iesāc jaunu dienu ar to kungu. Un, mīļie, dzīvosim ar pateicības pilnām sirdīm, jo Dievs ir cienīgs saņem godu. Amen. Visu labu.